Mēs šodien daudz runājam par notikumiem pirms 100 gadiem, taču nemazāk svarīgas cīņas par brīvu Latviju norisinājās arī salīdzinoši nesen, un to dalībnieki joprojām ir mūsu vidū. Barikāžu laiks, Baltijas ceļš, Augusta pučs. Atmodas cīņas, faktiski arī par brīvības cīņām mēs varam saukt. Tas ir tāda pats cīņa par brīvību, tikai bez ieročiem, bet ar betonu bluķiem vecerīgā un vienmēr ieslēgtu radio. Barikāžu dalībniece Veronika Paula saviem mazbērniem ir apsolījusi ekskursiju uz Barikāžu muzeju, bet ikdienā par tā laika notikumiem viņai atgādina Barikāžu dalībnieka piemiņas zīme. Tā nesanāk, kad sanāk vairāk atpakaļ nekā uz priekšu. Veronikas Paulas ģimenes piecas paudzes mīt pie Daugavas vietā, kur agrāk plostnieki sēja savus plostus – Katlakalnā. Un neatkarības cīņās arī piedalās jau paudžu paudzēs. Tēta tētis ir karojis pret Bermontu Pirmā pasaules karā. Mans tētis ir karojis tagad Vācu laikā, Otrajā pasaules karā. Ja. Tā kā mēs visi esam cīnījušies par Latvijas neatkarību. Tev ir bumbulis cepurīte, jo. Pirms 29 gadiem gar viņu māju gāja Baltijas ceļš. Cilvēku ķēdi Latvijā, Lietuvā un Igaunijā, kas pieprasīja atjaunot neatkarību. Tieši 23. Augustā jeb dienā, kad 1939. Gadā Vācija un PSRS pārzīmēja Eiropas karti un Baltiju uz 50 gadiem nonāca padomju okupācijā. Vecmāmiņa teica, nevajag iet, tas ir bīstami. Mēs arī ar dēlu, ar meitu gājām, tepat Bauskas šosejā stāvējām Baltijas ceļā, sadevušies rokās. Jā, mēs visur piedalījāmies. Bet 1991. Gadā, kad Veronika cauri vecrīgas barikādēm gāja uz savu darbu Latvijas radio, viņas bērni bija tik lieli, cik tagad viņas vecākie mazbērni. Meita Anda. Viņai bija 11 gadu tādī laikā, un Emīlijai ir 10 gadu tagad mazmeitiņai. Un dēlam bija laikam tāda septiņi, nē, kādas seši, jā, seši gadi. Kas ir barikādes? Barikādes, tas bija liels notikums. Cilvēki cīnījās, taisīja barikādes, jā, lai, ja nāks armija, lai Rīgā netiek iekšā. Sargāja Latvijas radio, lai radio varētu skanēt un raidīt visiem un stāstīt, kas notiek. Es atceros siluetes no barikāžu tiem kuķiem lielajiem betona gabaliem. Jā, tā kā, ka gājām cauri, tad savu jautāju, kas tie uzrakstiem tur virsū, kāpēc kalus uzzīmēts. Bija sabraukuši traktori no lauksaimniecības tehnika, traktori lielas mašīnas. Vecmāmiņai arī pie logas stāvēja milzīgs traktors uz domu laukuma, un lai nekas, lai nešauja virsū vecmāmiņai, kad viņi tur strādā. Tas piemiņas zīme no barikādēm. Pāri ierakstu nodošanu barikāžu muzejam. Mēs dokumentējām svarīgākos ierakstus. Vecākiem ir jānodod liecības nākošām paudzēm, bērniem. Citādi jau neko nezinās. Vajadzēja it kā baidīties, bet nebija nemaz bailes. Jo laikam bija tāda nojauta, ka tomēr mēs uzvarēsim, ka mēs izcīnīsim to neatkarību. Un tā arī bija. Lai viņa neiebruktus novēlu, lai citas valsts neiebrukt Latvijā. Labāk, lai brauc ciemos un skatās, cik Latvija skaista, bet lai nenāk ar ļaunu.